Re, viss ēters ir te! Korupcijas novēršanas un apkļošanas birojas rosinājis ģenerāla prokuratūra apsūdzēt bijušo Jēkabpils mēru Aivaru Krapu un vēl trīs personas krāpšanā. Izmeklēšanā iegūtie pierādījumi pirmšķietam liecina, ka divas Jēkabpils pilsētas pašvaldības amatpersonas organizētā grupā ar divām fiziskām personām iespējams vienojās par naudas izkrāpšanu lielā apmērā no Jēkabpils budžeta. Krapas iespējamās apsūdzības komentēja izvērīgi un turpina Ilja Kozins. Lietā, atskaitot bijušo Jēkabpils mēru Aivaru Krapu, figurē vēl trīs cilvēki. Bijušais domnieks Nikolais Anuškēvičs, Jēkabpils pašvaldības uzņēmuma Jēkabpils pakalpojumu bijušais vadītājs Kunters Leitāns un uzņēmuma energoterms bijušais īpašnieks Andrejs Natkins. Šī četrotne tiek turēta aizdomās par liela apmēra krāpšanu organizētā grupā. Noziegums noticis pirms pašvaldību reformas 2020. Gadā no aprīļa līdz decembrim. Krimināllietā esot iegūti pierādījumi, ka domnieki organizētā grupā ar divām fiziskām personām iespējams vienojās par toreiz vēl Jēkabpils pilsētas pašvaldības budžeta līdzekļu izkrāpšanu lielā apmērā. Līdz ar to pašvaldība ir zaudējusi gandrīz 125 tūkstošus eiro. Nadikina un Anuškēviča pārstāvētais uzņēmums Energoterms bija uzvarējis vairākos Jēkabpils pakalpojumu iepirkumos. Katru reizi, kad korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas rosina uzsāk kriminālu vajāšanu, izmeklētāja ieskatā sadarbībā ar uzraugošo prokuroru ir iegūts pietiekams pierādījumu apjoms, lai varētu rosināt uzsākt kriminālu vajāšanu. Šajā lietā arī pirmšķietam ir iegūts pietiekams pierādījumu apjoms, lai iespējamās vainīgās personas varētu saukt pie krimināla atbildības. Bijušais Jēkabpils mērs Aivars Kraps apsūdzības komentē izvairīgi. Es esmu divas reizes šī gada laikā bijis šajā iestādē pasaukts. Konkrētas Teiksim tā, es neesmu redzējis pret sevi izvirzītas konkrētas kaut kādas apsūdzības, jā. Tiešas, jā, līdz ar to pagaidām ir skaidrs, ka es arī visos paskaidrojumos, respektīvi ne visos, bet divos, es uzrakstīju, ka es nepiekrītu. Krapas nesaskata neko problemātisko arī tajā, ka viņa sievai, kurai pieder transporta uzņēmums Jēkabpils auto, ir bijusi biznesa sadarbība ar Energoterms bijušo īpašnieku Andreju Natkinu. Natkinu un Leitānu sazvanīt neizdevās, savukārt Anuškēvičs atteicās sniegt komentārus par krāpšanas lietu. Uzraugošajam prokuroram 10 dienu laikā jāpieņem lēmums par to, vai personas saukt pie krimināla atbildības. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.